Re, viss ēters ir te! Jā, bet tagad vēl par kādu, nu, iespējams, koncertu gaismā. Mums stāsts pianists Andrejs Osokins šo notikumiem bagāto 2022. Gadu tūlīt pēc Ziemassvētkiem 28. Un 29. Decembrī noslēgs ar veseliem diviem solo koncertiem Dzintaru koncertzālē. Jā, solo koncerts būs veltījums Frederikam Chopinam, komponistam, kura darbi iedvesmojuši visus trīs Osokina dzimts pianistus. Un par koncertu un intensīvo radošo gadu ar pianistu Andrejs Osokins runājās mūsu kolēģi Ilze Strēnga. Pianists Andrejs Osokins, atskaņojot Ferenc Lista sonātu si minorā, mums atklāja, ka tieši tik emocionāls ar milz gradācijām ir bijis viņa radoši bagātais gads. Un vēl gada nogalē Dzintaru koncertzālē divi solo koncerti. Programmas izvēle vieno Chopins. Visa šī gada apkopojums, jo tas ir ļoti dramatisks gads, tur ir daudz niknumā, daudz mīlestības, daudz kaut kādu ļoti grūtu pārdzīvojumu, daudz brīnumu. Tas ir tāds darbs, viņš ir nu, kā tāda simfonija klaverem, un tas, es domāju, ka pastāstīs par visu, kas bija šajā gada, un es ļoti gaidu tāpēc šo koncertu, Dzintaru koncertu zāli, kas arī nu, būs kā tāds fināls šim gadam, pēdējais koncerts. Andrejs ir Ziemassvētku laika bērns, un viņa vēlme cilvēkiem dāvāt prieku ir apbrīnojama. Šovasar Osokina brīvības festivāls Ukrainai dev iespēju skatos atkal atgriezties 30 Ukrainas māksliniekiem, un visi ienākumi tika ziedot Ukrainai. Mēs viņam iedevam skatuvi un daudziem iedevam arī skatuves partnerus no vietējiem mūziķiem, tā kā veidojas, lai veidojas kaut kādas sadarbības, un tas arī veidojas. Tā kā tas bija nu, tiešām tādi svētki un līdz asaram. Mums sākas no festivāla ļoti daudzas akcijas. Pēdējā akcija ir pašsildošas maltītes tieši karavīriem fronte, lai viņi var paēst siltas pusdienas un lai viņi ir motivēti ļoti efektīgi karot un atbrīvot savu zemi. Solo koncerta programmā iekļauta Ukraiņu slavenā komponista Valentīna Silvestrova svīta klavierēm Kiča mūzika. Komponists pirms pāris nedēļām bija Latvijā, un tā bija iespēja sarunāties arī par 1977. Gadā tapušo darbu. Galvenais ir tas, ka viņš Rīgā spēlē kaut kādas improvizācijas, kuras pēc tam tika būs jau pabeigtas un nopublicētas un nosauktas Kiča mūzika. Un Aleksejs Ljubimovs atnāca un teica, ka tā ir fantastiska mūzika, tev vajag to ļoti ātri pabeigt, ļoti ātri izdot, lai mēs visi pianisti varam to spēlēt. Un sanāk, ka tagad tā mūzika skanēs atkal Latvijā, un tas ir kā tāds brīnums. Andrejs Osokins solo programmas vienmēr ir veidotas kā stāsts, kur savijas komponistu dzīves fakti ar muzikālām vērtībām. 28. un 29. decembra solo koncerts Dzintaros ir veltījums Frederikam Chopinam, kurš arī tāpat kā ukraiņu komponists Silvestros piedzīvoja emigrāciju. Galvenā vieta, kur notiek tas brīnums, protams, ir klausītāja dvēsele. Jo skaidrs, ka uz klaveriem pirksti kustas, bet galvenais, kas notiek pie jums. Vai jums ir kaut kādas siltums, kaut kādas asociācijas, kaut kādas atmiņas, kaut kādi sapņi dēļ šīs mūzikas klausīšanas. Ja ir, tad mēs būtu ļoti laimīgi. Ilze Strenga, Andris Priedīts, Latvijas televīzija.